Visi masu mediji to vien tikai vēstīja, kā tad ir noslēgušās saimas vēlēšanas, mēģina izdarīt secinājumus, analīzes, kā spēku sadalījums, jūsu vērtējums, izvēle, spēku pozīcijas sadalījums. Nu, es teiktu tā, ka noteikti viena lielākā daļa cilvēku tajā dienā, kad bija jābalso, nu, darīja savu izvēli pēc principa, varbūt mazākais ļaunums. Nu, tajā brīdī pat kaut ko jāizvēlās. Jo, redziet, cilvēki jau nenobalsoja par to, nu, kas būs šodien, kas būs pēc mēneša vai kas būs nākošā gadā, jo nevienai no partijām jau nebija konkrēta piedāvājuma. Un kā valsts dzīvos 2011. Gadā. Ja? Tas nozīmē, ka cilvēki tajā brīdī izdara savu pilsoņa pienākumu un ar augstu atbildību iet uz vēlēšanām. Viņam ir jāpiedalās vēlēšanās. Tajā brīdī izdara izvēli nu, no tā piedāvājuma, kas ir lielākoties orientējoties, es domāju, uz personībām, ne uz darba saturu. Bet tas nozīmīgākais jau būs tagad, nu, vai patiešām valstī nu, notiks kaut kādas pārmaiņas, vai mēs dzīvosim tāpat, kā esam dzīvojuši līdz šim, jo mēs dzīvosim tāpat, kā esam dzīvojuši līdz šim, tad es domāju, ir jābūt kaut kādām ļoti dramatiskām pārmaiņām. Es neticu, ka nu, sabiedrība ir gatava turpmāk arī dzīvot kā līdz šim. Nu, budžets būs jākonsolidē, ja jāņem šī nauda, kaut kur būs jāgriež, kaut kur jārada. Sagiet, šorīt avīze arī dienas biznesā apvienojot ministrijas valsts budžetā labākajā gadījumā tiks ietaupīt kādu pāris miljonu, nevis 90 miljonu, kā ir deklarēts. Un, ja, un vēl finanšu speciālisti vairāk kārt ir norādījuši, ja valsts iekasētu visus tos nodokļus, kur būtu jāiekasē, tad īpaši daudz nevajadzētu konsolidēt. Vai jūs piekrītat tam? Es tam varu piekrīst, bet redziet, nu, es vienmēr arī šajā jautājumā pieeju pēc citiem principiem. Es pirms domāju, kas ir jāizdara, un tad no tā izejot runāt par to, kas nav jādara vai jādara savādāk. Ja? Jo tikai atstāt status quo, kā ir šodien, un izejot no nu, tādas situācijas, kā šodien skatīties, ko mēs nedarīsim, tā mēs nepanāksim nekādas pārmaiņas. Pārmaiņām ir jābūt tajā virzienā, kas mums ir jāizdara. Nu, un tas, kas ir jāizdara, dara. Nu, cilvēkiem šeit ir vajadzīgs darbs. Man atrauc tas, lai arī oficiālie bezdarba dati rāda, nu, ka oficiālais bezdarbs samazinās, bet faktiski jau cilvēkiem nav darba. Nu, cilvēki turpina aizbraukt, cilvēkiem trūks ienākumu, ja būs mazāki pabalsti un atbalsti no valsts tiem, kas šodien nestrādāja. Tas ir pirmais, kas ir jāizdara. Es jums varbūt tā īsti izstāstīšu gadījumu. Es pati nu pat biju pēdējās trīs dienas arī vēlēšanu laikā Baku. Un man, diemžēl, neizdevās nobalsot, jo es nerēķinājos ar to. Es nevaru iedomāties, ka vēstniecība nestrādās vēlēšanu dienā. Un es biju nu, tiešām pilsonis, kas lasa informāciju un lasa, ka vēstniecībās varēs nobalsot. Bet tajā pašā dienā es biju arī Azerbaidžānas parlamentā. Man tur bija vairākas tikšanās. Un, ziniet, man sāk stāstīt stāstu, ar ko atšķirās Latvija no Lietuvas. Man bija tik ļoti daudz kauna. Kauns par to, ka Latvijas vēstnieks nav neredzēts, nedzirdēts 5 gadus. Pretstatā Lietuvas vēstniekam, kurš organizē dažādas tikšanās pasākumus katru nedēļu, katru otro nedēļu. Ja Un tā lielā aktivitāte, ko var panākt, ja tev ir patiešām nu, intereses un izpratne par to, kas valstī ir svarīgi katrā vietā, kur mēs strādājam. Tas nozīmē, ka arī nu, Latvijas valdība nav definējusi ne savas prioritātes, intereses, kāpēc mēs pārstāvam savu valsti konkrētās citās valstīs, kas ir tie uzdevumi, kas ir jāpilda šiem cilvēkiem, ja vairāk kā 5 gadus ir vēstniecība, un mums nav ekonomiski izdevīgi šajā valstī strādāt vēlēšanu dienā. Lai vēstniecība vienu dienu gadā strādātu, tas ir ekonomiski neizdevīgi. Kāpēc mūsu vēstniecība tur atrodas 5 gadus? Tas ir nepareiza finansu pārvalde, tātad mēs ekonomējam tur, kur nevajadzētu ekonomēt, un atkal tērējam tur, kur nevajadzētu. Tas ir viens no piemēriem, ar ko es gribu raksturot to savu pozīciju, ka mums ir priekš jāuzstāda uzdevumi, ko mēs gribam izdarīt. Kas tad mums ir jāizdara? Jā, un izdejot no tā, mēs skatāmies, tad ko mēs vairāk nedarīsim, vai otrādi, kur mums ir jādara daudz vairāk. Tātad, ja viens Lietuvas vēstnieks var izdarīt milzīgu darbu, sākot ar to, ka Azerbaidžānas parlaments turpinās ar lietuviešiem sadarboties, tur tvinīgu projektu ietvaros, ja Lietuvas vēstnieks reklamējot druskinīgā ir panācis, ka šajā gadā tur ir aizbraukuši 200 azerbaidžāņi atpūsties ja, uz viņu spā kurortiem. Nu, es tikai no vienas sarunas, kas man bija kādas stundas garumā Azerbaidžānas parlamentā, iegūt tik daudz nu, priekšstata un informācijas arī par to, kāds ir priekšstats par Latviju, varbūt no viena vai otra cilvēka nu, darbības vai bezdarbības valstī. Saime ir nomainījusies par 59%. Vai šajās dienās
tās jūs esat dzirdējusi, nu, tās prioritātes, ko tad mēs darīsim tos turpmākos 4 gadus? Vai ir šie punkti atlikti vai šie kociņi? Es neesmu dzirdējis konkrētas lietas, es viņas nedzirdēju ne šajās priekšvēlēšana programmās. Nu, es domāju, arī šajā brīdī, varbūt tas nākošais brīdis, kad jāredz konkrētās lietas, tas ir nu, valdības deklarācijas tapšana un valdības deklarācijas saturs, nu, kurā ir jābūt šiem konkrētiem uzstādījumiem, ko tad valdība plāno izdarīt, ko plāno sasniegt, un pret to tad var vērtēt, kā pareizi iztērēt resursus. Jūs esat bieži vien konstatējis to, ka nepareizi tiek tērēt šie resursi. Jūs esat norādījis, kurā vietā ir šo resursu nepareizi pārvaldība. Vai tam pēc tam ir kāds seks vai kāds pieņem lēmums un nu, labo šīs lietas? Redziet, viss sākās ar to, nu, ar kādu izpratni cilvēki pilda savus darba pienākumus. Ja? Vai tā izpratne ir tāda izdarīt pēc iespējas labāk, efektīvāk, lepoties ar sava darba rezultātu, vai tā izpratne ir nu, atrašanās savā amatā, nu, kā amatā, vai tā ir atrašanās amatā, tāpēc, ka ir kaut kādas savas šauras intereses. Nu, tā jau arī veidojās, nu, tas vai mūsu ieteikums tiek ņemts vairāk vai nē. Ja? Ja tas ieteikums ir par to, kā labāk darīt darbu, bet tās izpratnes vai intereses nav, nu, tur jau var izdarīt formāli, var pieņemt dažādus normatīvos aktus, bet neizdarīt pēc būtības. Un atkal es gribu teikt vienu salīdzinājumu. Mēs patreiz esam sākuši veikt revīziju par zinātnes sistēmu Latvijā, par zinātnes politikas realizāciju. Un es vienu dienu biju Helsinkos pateicoties Somijas vēstniecē, kas man ļoti daudz tikšanās. Vienas dienas laikā saorganizēju, es gribēju izprast, nu, kā šī zinātnes politikas sistēma ir būvēta Somijā, jo Somija ir nu, pasaules līderi, ne tikai izglītībā, bet arī zinātnē. Un es daudz runāju gan Zinātņu akadēmijā, Izglītības ministrijā, citās iestādēs, un ziniet, tur ir viens pavisam cits atšķirīgs princips, kur cilvēki viens otram ļoti uzticās. Tur ir pats par sevi princips izdarīt labi, nu, pierādīt sevi. Tur nav vajadzīgas ne tādas tur kontroles vai atskaitīšanās mehānismi, jo vienkārši cilvēki viens otram uzticās un zin, ka cilvēki grib izdarīt labi, jo viņam ir svarīgi lepoties ar savu darba rezultātu. Un tā ir pavisam cita vide, nu, kurā var panākt rezultātu, tur, kur ir vide, kurā ir jāsoda, jānorāda, jāstāv klāt, varbūt ar pātagu, lai izdarītu labi. Tur nekad nebūs labs rezultāts. Mums ir pašiem sava apziņa jāmaina. Mēs savu izvēli esam izdarījuši. Nu, spēka sadalījums ir tāds, kāds viņš ir, un mēs to zinām. Vai jūs prognozējat, ka esot šādam spēka sadalījumam, šāda vide varētu arī attīstīties Latvijā? Pie esošās sistēmas, nu, es maz tam ticu, pirmām kārtām, ja nemainīsies cilvēki ar to izpratni, kāpēc viņš ir amatā, kā viņam šis amats jāpilda, nu, te nekas jau nemainīsies. Jāmainās ir pašam cilvēkam ar vāru un spēku, neko izmainīt nav iespējams. Sēd, kad tiks uzsākta revīzija Jūrmalas pašvaldībās, tur, nu, kā saka, kaislības vienmēr ir mutuļojuši un acīm redzot arī pārmetumu par to, ka nu, līdzekļi tiek neliederīgi šķiesti, ir diezgan pamatoti. Mēs revīziju uzsākam nu, burtiski šajās dienās. Mēs esam pieņēmuši lēmumu, šis revīzija ir iekļauta revīzijas plānā, jo nu, vērtējot nu, ļoti nu, daudz informācijas ja par situāciju dažādās pašvaldībās. Mums resursi tik daudz, cik ir, mēs nevaram veikt revīzijas absolūti visur un vienlaicīgi, ja tas mums resursi ir ļoti samazināts. Jūrmalu tāpēc, ka tā ir liela pašvaldība, ļoti daudz pašvaldības uzņēmēja sabiedrība, tas ir ilgstošs laika periods, kurā gan iedzīvotāji, ir nu, nākuši ar dažādām sūdzībām informāciju un pamatot informāciju, ko mēs esam vērtējuši par nepareiz noteiktiem tarifiem, par to, kā tiek pārvaldīti šie uzņēmumi. Tāpēc mēs izšķīrāmies nu, par šo revīziju, nu, redzot to resursu ieguldību. Tik daudz skaislība ap to meduspodu, ka nu, aizdomām jau nu, vajadzētu būt, ka kāpēc tik ļoti cilvēki tur grib ieņemt amatu. Jā, un tas arī viens no faktoriem, kāpēc tik ļoti mainās tieši vadība saistībā ar to, kā tik pie uzņēmuma pārvaldīšana. Jāgavas pilsētas domas deputāts un Rīgas centrāla tirgus valdes priekšsēdētājs Dainis Liepiņš pagājušā ceturtdienā nosūtījis ģenerāla prokuroram iesniegumu, kurā lūdz izvērtēt valsts kontrolas un arī jūsu bezdarbību. Par iemeslu minot, ka valsts kontrola nereaģē uz vairāk kārtējiem lūgumiem izvērtēt Jelgavas domas darbību, bet Jelgavas pasvaldības iestāžu un aģentūra pieņemtos lēmumus, bet savukārt Jūrmali jūs esat izvēlējušies bez ierosinājumu.
Bez ierosinājuma. Dainis Liepiņš, protams, nav ikdienā mūsu iestādē un neredz, kā mēs strādājam un kā mēs pieņemam lēmumus, kā mēs vērtējam, kādu vērtējumu mēs dodam, pirms mēs vispār pieņemam lēmumus. Tā kā, es domāju, ja tik asa reakcija, tas drīzāk man liek domāt par to, cik ļoti nevēlās, lai Jūrmalā tieši šī revīzija tiktu veikta, jo, kā jūs ziniet, mēs ļoti daudz revīzijas veicam un nekad ne par vienu citu tādu reakciju nav bijusi. Un otrs, valsts kontrole ir neatkarīga iestāde, un mēs paši tiešām pieņemam lēmumus neatkarīgi, pamatoti, kāpēc mēs veicam vienu vai otru revīziju. Un ziniet, sūdzības nāk par ļoti no daudzām pašvaldībām, un lielā skaitā gadījumu, un varbūt tās ir situācijas, kuras ir jārisina vai nu civiltiesiskā kārtā, vai arī tie ir lēmumi, ko pašvaldības ir pieņēmušas, kur viņiem ir politiskās lēmumu pieņemšanas tiesības, un tur nevar ne ar kādu pārbaudi teikt, jūs pieņēmāt nepareizu lēmumu. Pašvaldība izšķirās, kādu politiku viņa realizēs. Ja? Tur, kur ir likuma pārkāpumi, jā, protams, ja? Tad tās ir sodāmas rīcības un viņas tiek un tiks nosodītas, bet ir arī tās situācijas, kur varbūt cilvēkiem nepatīkās lēmums, ko pašvaldība ir pieņēmusi, bet tā ir deputāta izšķiršanās, kādu politiku viņa realizēs. Bet jūs arī esat pētījusi pašvaldību līdzekļu tērēšanu. Sakiet, pašvaldības atšķirībā no lielām valsts institūcijām šķiežās ar naudu, vai tomēr tie pārkāpumi ir tā, nav tik būtiski? Kā līdz šim ir bijis tā pieredze? Pieredze ir ļoti dažāda. Vienkārši pašvaldībās līdzekļi ir sen mazākā apmērā, ja mēs salīdzinām ar to, kāda līdzekļa ir centrālajai valdībai. Un protams, atkal pie mēroga, to lēmumu līdzekļu summu amplitūda ir sen mazāka pie mazākiem budžetiem. Ja? Varbūt arī tas ir daudz acīm redzamāks pašiem iedzīvotājiem pašvaldībās, jo viss šīs darbības notiek tuvāk viņu acu priekšā. Bet es gribu teikt, ka tās situācijas ļoti atšķirīgas. Mēs tagad skatīsimies attiecībā uz Jūrmalu, kas ir samērā liela pašvaldības pieņem, ka arī līdz ar to lēmumu summas, par kādām tiek pieņemt nepamatot lēmumu. Atgriežoties pie ministrijām un valsts institūcijām, cik šobrīd nepamatoti ir resursu izmantošana šajos objektos, cik daudz cilvēki šķiež naudu neliederīgi pārvaldot valsts īpašumu? Tieši valsts īpašumu? Ne tikai īpašumu, arī valsts pārvaldes aparātā, struktūra. Tas pamat viens no principiem, kas ir jāiedibina un kas nestrādā, ka nauda ir jābūt saistītai ar konkrētu rezultātu sasniegšanu. Tie ir priekšlikumi, ko mēs esam iesnieguši arī gan parlamentā, prezidentam, ministru prezidentam zināmi, jo kamēr nebūs budžeta apstiprinātā nauda sasaistīta ar konkrētu rezultātu, nav iespējams konkrēti pateikt, kas ir tas, kas nav izdarīts, vai kur līdzekļi ir aizgājuši nepamatot mērķiem. Mēs šobrīd, veicot revīzijas, vērtējam politikās definētos uzdevumus, mērķus un salīdzinām ar to faktisko darbību. Bet konkrētām amatpersonām, ierēģiem, atbildība nav saistīta ar konkrētu rezultātu sasniegšanu. Tad, kad budžets būs veidots tā, kā mēs esam devuši priekšlikumā, ka budžetā ir jāredz gan konkrētie rezultāti, gan pretīm nauda, kas ir iedota šī rezultāta sasniegšana, uzreiz varēs daudz skaidrāk atbildēt, kas ir izdarīts nepamatot. Mēs daudz kur, gan iz katrā revīzijā, ja sakam par nepamatotu līdzekļu tērēšanu, vienalga, vai piemēram, tas ir saistīts ar bezdarbnieku programmām, jo, ka es atceraties, bezdarbnieki tiek apmācīti profesijās, kur jau tāpat ir liels bezdarbs. Tātad tas nav racionāli. Ja? Vai slimnīcas, kuras bija savus administratīvos izdevumus tērējušas, iepērkot pakalpojumus, kurus varētu pašas sniegt, jo pašiem ir šādi speciālisti, ja? Vai pērkot pakalpojumus no privātā sektora, paši varētu sniegt un gūt šos ienākumus. Tā kā to piemēru jau ir ļoti, ļoti daudz, bet lai precīzi visās programmās sarēķināt, es domāju, tas ir viens liels solis, kas ir jāizdara nākošajai valdībai, jāievieš šī konkrētā atbildība, cik tu esi iztērējis un ko tu par to esi iedevis. Tad nākošās valdības uzdevums būtu šie trīs punkti – mērķis, rezultāts, atbildība. Jā, noteikti, viennozīmīgi. Paldies, studijā valsts kontrolieri Ingūna Sudraba. Lai jums veiksmīga diena. Paldies jums arī.